Liela daļa no Latvijas senās mākslas, ir īpaši dekoratīvās mākslas, saistās ar baznīcām. Mēs zinām dažādas skaistas baznīcas, dažādos laikmetos un stilos, bet ir viens periods, kas Latvijā ir īpaši krāšņas, un tas ir baroka laiks. No baroka laiks tas ir vidū starp vēlo renesansu un manierismu, kas beidzās kaut kur 17. Gadsimta 3. Ceturksnī un velkās līdz pat 18. Gadsimta vidū, kad to nomaina rokoko. Un šajā te periodā, baroka periodā, Latvijā ir ļoti daudz gan celts, gan ļoti daudz arī dekorēts, un ļoti daudz baznīcas tieši šajā laikā ir iegūšas savu iekšējo rotājumu. Jo baroks, nu, protams, ka visi stili vairāk vai mazāk grib kaut ko krezni, grib kaut ko skaistu, bet barokam tas ir gandrīz vai kādāds absolūtais, kategoriskais imperatīvs. Visam ir jābūt milzīgam, lielam, krāšņam, graznam, apzeltītam, visam ir jāiedarbojās uz cilvēku psihu un viņa tā, ja tā varētu teikt, jāpakļauj. Nu, un, protams, ka baznīcā tas vēl ir dubult efekts, tas nozīmē, ka tā baznīcas visā ikonogrāfijā, ko rāda altāra gleznas, ko rāda altāra skulptūras, ka tam visam ir jādod ļoti spēcīga mākslinieciska izteiksme, kas līdz ar to jo vairāk darbojās uz dievlūdzēju iztēli un atbrīvo viņa garu un viņa pacilā. Un šeit lūk pretī tad nāk tiešām viens cilvēks, kas to ir izdarījis vispožākā veidā, un tas ir Nikolaus Sefrens. Tikai uzreiz ir jāprecizē, ja Nikolaus Sefrens jaunākais. Jo 1662. Gadā Ventspilī piedzima šis cilvēks un piedzima jau cita Sefrens, Nikolaus Sefrens vecākā ģimenē. Viņam bija divi dēli, Johans un Nikolaus, un Johans iespējams arī taisīja vēlāk kogriezēja karjeru, bet tas, kas pārņēma tēva darbnīcu, bija Nikolaus. Arī vecajam Sefrensam ir ļoti interesanti un tāds skaidri zinām un datēti iekārt, tas ir Kuldīgas Katrīnas baznīcas altārs un kancele no 17. Gadsimta 60. Gadiem. Un tomēr jādomā, ka galvenā darbība šim Sefrensam vecākam bija tas, kāpēc vispār viņš bija ieradies Kurzemē. Un tas bija Kurzemes hercauka Jēkaba kuģu dekorēšana. Tātad Ventspilī bija lielā kuģa būvētava, un tur bija nepieciešami cilvēki, kuri šos kuģus izgreznoja. Mēs jau mūsdienās kuģi uzskatām par tādu vienkārši vienderīgu tādu rīku vai, ne, vai pārvietošanās līdzekli, un tas ir viss. Bet tajā laikā kuģim bija jābūt arī greznam. Viņš bija sevišķi kuģa aizmugura vai kuģa priekšgals. Viņš no viens vietas noklāts ar ornamentiem, ar figūrām. Tas mums liekas absurdi. Tas piederēja pie tā laika prasības uz visu skaisto grezno. Nu, lūk, tātad mēs pieņemam, ka Nikolaus Sefrens vecākais galvenokārt ņēmās ar kuģiem, un tad, kad viņš 1694. Gadā nomira, darbnīca pārņēma viņa dēls Nikolaus. Un jau 1696. Gadā ir zināms viens viņa darbiņš, bet nesaglabājies. Tas ir Kurzemes hercauga Fridriha Kazimira Jelgavas pils baznīcas ērģeles, ērģeļu prospekts. Nu, kopā ar visu pili, tas ir gājis bojā 1737. Gadā, kad pili uzspridzināja. Un tad nāk šis darbs, slavenais darbs, Liepājas Annas baznīcas altārs. Jo tā ir tāda interesanta lieta, ka liepājnieki vispār visos laikos ir gribējuši izcelties ar kaut ko tādu īpašu. Un liekas, ka dīvaini, ka tādā visumā vienkāršā ostas pilsētā, kur viss pakļauts patiesībā ir biznesam, tirdzniecībai, kur galvenais, ko pilsētā var pamanīt, ir melni nodarvots noliktavs, milzīgs noliktavu rindas, un arī paši liepājnieki mājas ir koka celtnes, viens tā koka celtnes, un pēkšņi tur baznīcā viens biģermeistars, tāds biģermeistars Plandars, ziedo naudu, lai uztaisītu superaltāri. Altāri, kas pārspērt Kurzemes hercogistes galvas pilsētas lepnās
Trīsvienības baznīcas altāri. Arī tas nav maziņš, bet šis, kas tagad top no jauna, ir daudz, daudz lielāks. 9,7 metra augsts un 5,8 metra plats, milzīga būve, kas top tagad Liepājai. Tātad 697. gadā viņš ir pabeigts, sākt noteikti ievērojami ātrāk, bet 697. gads ir lepni un skaisti izgriezts uz vienas kolonas altāra pirmā stāva sānos, kur arī rakstīts Nikolaus Sefrants un 1697. Un tā šim altārim ir paveicies, viņš laimīgi ir nostāvējis līdz mūsu laikam arī ar dažiem bojājumiem, arī gan pārkrāsots, jo viņu tikai 18. Gadsimta sākumā nokrāsot, tā kā viņš ir kārtīgi izkalts un vairs neplaisā. Un pirmais krāsojums nav tāds kā tagad, viņš ir bijis tāds gaišs zils un daudz gaišāks un priecīgāks kā tagad, jo tagad dominējošā krāsa ir melns ar dažādiem krāsa efektiem un zeltījumu. Altārs teikt nedaudz drūms ir. Bet nu kopumā tiešām tas ir baroka stila iemiesojums. Tur ir viss, ko var gribēt. Tur ir šī arhitektoniskā uzbūve ar kolonām, ar tādu varento antablamentu un ar akantgriezumiem sānos. Visa altāra kompozīcija ir pakļauta noteiktai arī ar Kristus leģendu saistītai ikonogrāfiskai skēmai. Apakšā tā ir Golgātas grupa ar Kristu pie krusta, Marija un Jāni, augšā ir sarežģīta figurāla grupa, kas attēlo Kristus guldīšanu kapā, un augšā ir Kristus augšām celšanās, kas ir pašā altāra augšdaļā. Mēs varam tikai aprīnot to pamatīgumu, ar ko visam ir pieiet. Nu, Sefrants, piedām, interesanti ir tas, viņa stiprā puse ir tieši kopīgā uzbūve, kopīgais efekts un arī akanta kokriezuma. Viņa figūras ir mazliet tādas tā kā kokainas, nedaudz pastīvas, bet interesanti ir kas. Šajā altārī mēs varam atrast vairākas lietas, kas krīt ārā no Sefrants stila. Šeit ir ļoti iespējams, ka tas ir tēlnieks Jāhims Kreitsfelds no Libekas, kurš pēc tam vēlāk apmetās Kurzemē, un līdz 721. gadam ir veidojis vairākus slavens ļoti skaists altārs, to vidū vien, kas ir gandrīz visiem pazīstams noteikti. Tas ir Usmas baznīcas altārs Brīdabas muzejā, jo viņam ir ļoti specifiska figūra attēlošanas schēma, kādā veidā viņš rāda seju tādām uz augšu pārgriestām acīm, tāda ļoti specifiska uzrauda deguntiņa, tāda zodiņa apaļu. Un līdz ar to var pieņemt arī, ka Sefrants uzņemēties šo ļoti lielo pasūtījumu, arī viņš bija angažējis vienu cilvēku no Libekas, kas vēlāk vēl šeit turpināja darboties. Bet tas ir skaistais arī, ka ne tikai pats Annas baznīcas altārs ir īsts tāds baroka mākslas brīnums un, protams, Latvijas viens no vispamanāmākajiem altāriem, kādi vien mums ir. Bet Sefrants ar savu darbību ne tikai šo Jāhimu Kreitsfeldu ir ievedis apritē, bet arī viņa radinieku Mihaela Markvartu. Un arī tēlnieku Martens, kur turpina kaut kādā mērā visu šo te Sefrants tradīciju. Izsakot, Sefrants, Nikolaus Sefrants arī ir apaugļojis visu šo te Kurzemes baroku, un līdz ar to viņai piešķīris ir vēl garāku mūžu. Bet nu, pa visām lietām tie ir jāmin vēl kas. Mēs varbūt neliktu Latvijas kultūras kanonā šo Annas baznīcas altāri, ja nebūtu pilnā mērā saglabājies Lestenas baznīcas. Ne tikai altārs, bet viss iekārta. Jo tas bija Sefrants, Nikolaus Sefrants pēdējais darbs no 704. Līdz 709. Gadam, kur ne tikai altārs, arī kancele, Viktsols, Ēdeļa prospekts. Pilnīgi viss bija kā viens rokas. Radīts īsts šedevrs. Tajā ziņā, nu, 10 gadu vēlāk, pēc Annas baznīcas taps, viņš arī bija tāds vieglāks, varbūt elegantāks.
un atcīm redzot būtu izkonkurējis kultūras kanonā. Bet no tā no liktenes bija gribējis, lai 1944. Gadā viss tas, kas savērpās ap Lestens baznīcu un noveda pie viņas spēcīgas izpostīšanas, būtu ļoti degradējis šo te Lestens ansambli, kurš tikai tagad lēnam, pamazam atdzimst. Un tā nu ir, ka tomēr vislabāk saglabājies ir un paliek Liepājas Annas baznīcas altārs. Un ar pilnām tiesībām ieņem šo te vietu būtībā kā vienīgais senās vizuālās mākslas grupā visā Latvijas kultūras kanonā.